Latvijas mēdījos atkal lielais cepiens. Autoritatīvais vācu izdevums Der Spiegel publicēja rakstu par Latvijas krieviem, tostarp par eksāmeniem, kas jānokārto Krievijas pasu turētājiem, lai viņi varētu palikt savās mājās. Viņi arī piemin gadījumu, par ko es stāstīju, kad vīrietis pakārās pēc uzturēšanās atļaujas anulēšanās pagājušā gada septembrī. Mūsējie saka, ka es pārspīlēju, tāpat kā raksta autors. Latvijas ārlietu ministrija jau nosūtīja protesta vēstuli izdevuma redakcijai. Viņi saka, ka raksts maldina par krievuvalodīgo stāvokli Latvijā. PMLP vadītāja jau lepni paziņoja, ka vien 3000 cilvēku varētu tikt pakļauti piespiedu izraidīšanai. Vien 3000 ģimeņu tiks izjauktas un pakļautas ciešanām. Nieks taču. Turklāt kāds latviešu politologs uzreiz sāka meklēt vainīgos. Viņš izsaka minējumu, ka tie bija sociāldemokrāti, kas ietekmēja Špīgela autoru, kā rezultātā viņš uzrakstīja tik tendenciozu rakstu. Forša sazvērstības teorija, es pastāstīšu, kā notika īstenībā. Kad tikos ar žurnālistiem no tādiem izdevumiem kā New York Times un Spiegel, visi mani atrunāja no šīm intervijām. Viņi teica, Oļa, lai ko tu viņiem teiktu, viņi tik un tā parādīs tevi kā 5. kolonu. Bet es esmu patiešām pārliecināta, ka pasaulē būtu jāzina par Latvijas varas iestāžu neizdarībām elementāro cilvēktiesību ievērošanas jomā. Un es gāju un runāju. Tā kā ir. Es šo žurnālistus iepazīstināju ar savām vecmāmiņām, un viņas stāstīja savus dzīves stāstus. Un ziniet, galu galā ārzemju medijos, tostarp tajos ļoti autoritīvajos New York Times un Spiegel, neparādījās neviena raksta, neviena stāsta vai filmas, kur viņi mani vai manas vecmāmiņas nosauktu par 5. kolonu un Kremļa agentiem. Kad normāls cilvēks savām acīm redz bezpalīdzīgu sirmgalvi, kuru grasās izmest uz robežas, jo viņš šeit nodzīvoja visu savu dzīvi, bet īsi pirms Latvijas pensijas paņēma Krievijas pasi, lai izdzīvotu, viņš jūt līdzi šim sirmgalvim. Un nav svarīgi, kurā izdevumā viņš strādā un kāda tur ir redakcionālā politika. Daudzi nesaprot pašu svarīgāko. Šeit nav runa par Krievijas pasēm, šeit ir runa par cilvēcību, taisnīgumu un cieņu pret vecumdienām. Cilvēki ar atvērtu prātu, kas dzīvo ārpus mūsu informatīvās propagandas, to redz un veido godīgus stāstus un rakstus par to, kas notiek manā valstī. Bet, lai Latvijas ārlietu ministrijai nav jāraksta protesta vēstules vācu žurnāliem, lai nav jātaisnojas ārzemju politiskajiem kolēģiem, kuri arī nesaprot, ko mūsējie te dara, lai Petkeviča nav jāsauc par Kremļa agentu, jo citu būtisku argumentu pret mani vienkārši nav, jāizdara pavisam vienkārša lieta, jāizbeidz ņirgāties par veciem cilvēkiem. Atkārtošos, 83% no imigrācijas likuma grozījuma mērķa auditorijas ir vecāki par 60 gadiem. Lieciet viņus mierā, un tad nebūs nekādu tendenciozu rakstu, Petkeviča klusēs, un jūs varēsiet ķerties pie Latvijai patiešām svarīgu un aktuālu problēmu risināšanās. Bet tā vietā mana valsts izvēlās karot ar veciem cilvēkiem. Uz robežas varēs izmest 3000 cilvēkus. Nu, nieks taču.